Svēto rakstu lasījums no Jāņa evanģēlija otrās nodaļas. Tuvojās jūdu paskas svētki, un Jēzus devās augšup uz Jeruzalemi. Viņš atrada templi, vēršu, labi, valožu pārdevējus un naudas miegus sēžā, un savīs no virvēm plēm, izdzina no templja visus, arī āvas un vēršus, un izkaisīja mierēju naudu un apgrāca galvas. Valožu pārdevējiem viņš sacīja, nesiet to visu prom šeitīs, nepadariet manu tēvu manu par tirgus nāku. Tad viņa mācekļi atcerējās, ka ir rakstīts, dedzīgi par tavu nāku mani apriķi. Tad jūda viņa jautā, kā tu zini, tu rāvi tā rīkojums. Jēzus viņiem teica, sagrāvēšu par tevi, un trijās dienās es to atkal uzcelšu. Tad jūda sacīja, šis templis ir būvēts 46 gadus, un tu to uzcēlis trījās dienās. Bet Jēzus bija runājis par savu ķermeni templi. Tad, kad viņš bija uzcēlējis no virušajiem, viņa mācekļi atcerējās, ka viņš tā bija runājis, un sāka ticēt rakstiem un vārdām, ko Jēzus bija sacījis. Tas ir mūsu Kunga Jēzus Kristus. Laiks pēc zvaigznes dienas, epifānijas jeb atspīdēšanas laiks ir tas, kad baznīca pēc senas tradīcijas īpaši akcentē Jēzus Kristus ķēnišķīgo varu un to, kā viņa gaisma, viņa atnākšana atspīd visai pasaulē, visām tautām, katram cilvēkam. Lasot šodienai paredzēto evaņģēlija tekstu. Es pie sevis domāju, vai savīta pletne ir tas, ar ko demonstrēt ķēnišķīgu varu. Var saskatīt tajā otru lietu, protams, kāpēc Jēzus izdzina no tempļa šos upuru dzīvnieku tirgotājus un naudas mijējus. Tas ir, lai neliktu šķēršļus pagānu tautām, pagānu tautu piederīgajiem arī nākt pie Dieva uz templi, bet tā otra lieta, vai ķēnišķīgā vara ir šī, vai tā izpaužās tomēr pilnīgi citā veidā, daudz savādāk nekā mēs ar savu priekšstatu par to, kas ir vara, kas ir spēks, to redzam. Šodienai paredzētais lasījums ir viens no pazīstamākajiem un arī ārpus baznīcas zināmākajiem lasījumiem. Tas ir ļoti plaši atspoguļots mākslas darbos, tāpat mūzikā uz to ir atsaucis literatūrā. Un gluži tā, tāpat ļoti plašas ir šīs rakstu vietas skaidrošanas iespējas un veidi, kā par to ir runāts. Sākot no teoloģiski ļoti skaidrās un uzskatāmās norādes, varētu teikt tiešā tekstā no paša evaņģēlija autora puses, tātad norāde uz Kristus augšām celšanos pēc šīm trim dienām, līdz pat sociālam un politiskam protestam, vēršanās pret netaisnību, vēršanās pret svētuma pārvēršanu tirgus placī. Jāņa evaņģēlijā, kurš ir pats jaunākais, tas ir tapis gadu desmitiem, vēlāk par citiem evaņģēlijiem, ļoti bieži ir redzams, jaušams autora nolūks, izskaidrot vai sniegt kādu dziļāku priekšstatu un piešķirt jēgu notikumiem, par ko citos evaņģēlijos bieži ir runāts, ja drīkstu teikt tādā reportāžas veidā. It īpaši to redzam Marka evaņģēlijā. Savukārt,
Mūsu pulcēšanās šeit sestdienas vakaros pie Dieva vārda un vakarēdiena drīzāk ir vērsta uz iekšējo pasauli. Katram uz savu sarunu ar Dievu, caur klusumu, ieklausīšanos, pieredzi. Tāpēc tieši ar šo pieeju, šo izjūtu ir iespējams pievērsties šodienas rakstu vietā vēl kādam jēgas slānim, ko bagātīgi sniedz Jāņa evaņģēlijs arī šajā rakstu vietā. Kā jums šķiet, kas ir pamat iezīme vai pamat būtība cilvēka attiecībām ar Dievu vai cilvēka ceļam pie Dieva? Noteikti ir iespējams atrast un sniegt dažādas atbildes, un šajā gadījumā var pastāvēt pat daudzas vienlīdz patiesas, kas katra sniedz savu redzējumu vai redzējuma daļu. Tomēr, ja ir runa par pašu pamatbūtību, ceļš pie Dieva ir ceļš no pasaules, kurā tu paļaujies pamatā pats uz sevi, saviem priekšstatiem, savu spēju kontrolēt notiekošo. Uz pasauli, kurā tu apzinies sevi kā kāda lielāka procesa, veseluma, visuma daļu, un kurā tu mācies sadzirdēt un paļauties uz Dieva balsi, kas atskan bieži vien tevī pašā brīžos, kad esi viņa klātbūtnē ar atvērtu sirdi un prātu. Kā tas saistās ar šodienas lasījumu? Tas, ko mēs varam ievērot, pirmā šī saikne varētu būt tāda, ka Jēzus vēršas pret pašu principu. Pret principu, kur cilvēks ar savu rīcību šajā gadījumā vai tempļa gadījumā vēsturiski ar nemitīgu upurēšanu cilvēks tiecas iegūt brīvību, iegūt pestīšanu. Un ja tā padomā, tad tas ir visaugstākās pakāpes mēģinājums iegūt kontroli par Dievu un par viņa radītās pasaules norisēm. Un otrā saikne, kas izriet no pirmās, runa ir par to, cik neizbēgami šādi mēģinājumi, šādi centieni visu kontrolēt, izraisa kritienu atpakaļ. Arvien tālāk no paļāvības uz Dievu. Līdz pakāpē, kad cilvēka dziļākā vēlme atrast jēgu, atrast atbrīvošanos, kļūst par peļņa savotu, tiešā un pārnestā nozīmē. Ja runājam par tiešo nozīmi, tad viens skaidrs notikums un veids ir aprakstīts pašā evaņģēlijā. Atgādināšu, tā situācija bija tāda, ka ikvienam cilvēkam, lai tuvotos Dievam, vajadzēja atkal un atkal dot gandarījumu par saviem grēkiem, pienest upuri. Atkal un atkal. Šie upuru dzīvnieki bija iegādājami turpat uz vietas, Jeruzālēmas templī, un tālāk tika nodoti priesteriem. Lai tos iegādātos, nebija izmantojama daudzo dažādo pagānu, tautu un zemju nauda. Šī nauda bija jāapmaina pret, taiskaitā Romas nauda. Šī nauda bija jāapmaina pret tempļa šekeli. Tur arī naudas mijēja.
Un saprotiet, ka tas pietiekam ātrā laikā bija izvērties tieši par tādu tirgus procesu. Pelnīju uz naudas mainīšanu, pelnīju uz dzīvnieku tirgošanu. Un tas ir tas, par ko Jēzus šeit izlasot šo rakstu vietu tieši protestēja, ko viņš nosodīja un pret ko vērsās. Pārnestā nozīmē, jeb tiešā nozīmē, bet pārnesot uz šodienu, šī nemitīgā vēlme izvairīties no patiesas nākšanas Dievu priekšā, patiesas pievēršanās tam, kā Dievs runā cilvēkā, lai izejot cauri šim ceļam pretī Dievam, nāktu pie dziedināšanas. Tā vietā cilvēks bieži vien aizsedz savu iekšējo skatu ar ārējām lietām. Un viens no tiem veidiem nešaubīgi ir patērētāja kultūra. Tas ir tas, kā mēs varam runāt par šīs cilvēka atbrīvošanās vēlmes, tiekšanās prom no sāpēm, tiekšanās pie iespējas neredzēt un neieklausīties, kādā veidā tas kļūst par peļņa savotu. Tas viss ir saistīts ar nocietināšanos, ar iestrēgšanu pašam savā perspektīvā. Mēs esam runājuši šajos vakaros, ka viens no lielākajiem cilvēka virzītāja spēkiem ir bēgšana no savām sāpēm vai to neredzēšana. Bēgšana, piemēram, no domas par nāves neizbēgamību, no apzināšanās, cik ļoti esam saistīti un atkarīgi no citiem cilvēkiem, to klātbūtnes un tuvumu mūsu dzīvēs, cik patiesībā dziļi atkarīgi mēs no tā esam. Cik dziļi mēs esam atkarīgi no attiecībām. Jā, attiecības ir tā joma, kas rada sāpes, kas var būt senu sāpju avots, ja tās ir bijušas aplamas attiecības dzīvē, ģimenē, bērnībā. Bet caur attiecībām nāk arī dziedināšana. Un tās ir attiecības, kurām būtu jāsniedz drošība, lai cilvēks spētu atlaist savas aizsardzības, atveroties kādam lielākam kontekstam, plašākam redzējumam un iegūstot paļāvību. Man šķiet, tas ir tas īstais ceļš uz templi, uz kuru Jēzus gribēja norādīt. Tas ir tas iemesls, kāpēc viņš tik asi vērsās pret to, kas tur notika, kā mēs varam lasīt šajā aprakstā. Bet kas ir interesanti šajā rakstu vietā, šeit Jēzus nepārprotami norāda uz sevi kā Dieva templi, kā Dieva klātbūtnes vietu pasaulē. Un es domāju, es nekļūdīšos, ja teikšu, ka šī Dieva klātbūtne Kristu mūsu dzīvē, veidojot attiecības ar Dievu, izpaužas tieši kā šī apziņa un izpratne par Dieva mīlestības klātieni un šo Dieva mīlestības klātbūtni kā visīstāko viņa ķēnišķīgās varas un varenības izpausme. Bet man gribas norādīt uz vēl kādu interesantu saspēli vai sasaukšanos svēto rakstu tekstā. Es gribu atgādināt, ko Pāvils raksta pirmajā vēstulē korintiešiem. Viņš saka, vai gan jūs nezināt, ka jūsu miesa ir templis svētajam garam, kas ir jūsos un ir no Dieva.
Protams, viens veids un viena izpratne ir par to, kā Kristus ir Dieva templis. Kristus, kā tā paša Pāvila vārdiem vēstulē kolosiešiem, kā tas, kurā ir iemājojusi visa Dieva pilnība. Bet šeit nepārprotami ir atsauce uz to, ka tas, kādēļ mēs esam dzīvi, tas, kādēļ mēs kaut ko redzam, jūtam, tas, kādēļ mēs staigājam, ir šī Dieva gara klātbūtne. Un ja Dieva gars ir no paša Dieva, tad mēs varam diezgan droši paļauties, ka ikvienā no mums mājo šī paša gara pieskāriens un mīlestības potenciāls un iespēja. Tad ko šajā izpratnē simbolizē upur dzīvnieku, tirgotāji un naudas mijēji katrā cilvēkā, katrā no mums? Kas ir šis simbolisms, uz ko tas norāda? Un manuprāt, tas ir tas pats, par ko jau runājām. Tas ir mūsu mēģinājums nemitīgi tirgoties ar Dievu, nemitīgi censties no viņa kaut ko panākt, nemitīgi censties viņu kontrolēt caur savām iedomām, ka mēs varam kontrolēt savu dzīvi. Un tas ir pašapmāns. Un otra puse šai pašai lietai ir tā mūsu nedrošība paļauties. Mūsu nedrošība noticēt tam, ka visas pasaules pamats, visas pasaules radītājs ir mums labvēlīgs. Ka pamat tonis, pamat nots, kas skan visam cauri, ir mīlestība. Un ja tas ir tā, tad nākamais interesantais simbolisms, par ko šajā rakstu vietā mēs varam runāt, ir pletne. Sakiet lūdzu, kā jums tas, kā jūs to varat, vai kā mēs to varam salikt kopā, Jēzu ar pletni rokā. Bet es domāju, ka tā atbilde ir tāda, ka tie visi mums iekšā sēdošie naudas mijēji, mūsu pretistība Dievam, mūsu baložu pārdevēji, saskari ar tīru visaugstāko mīlestību, ar šīs mīlestības iespēju, ļoti bieži sajūta kā pletnes sitiena. Un tā var būt biedējoša. Dieva mīlestība, protams, nav pātaga, bet tikai no jebkura skatu punkta, no jebkura mūsu skatu punkta, kura pamatā nav šāda tīra dievišķīga mīlestība, saskare ar Dieva mīlestību ir trieciens. Es domāju, tas ir ļoti līdzīgi, kā šie pēdējie vārdi mūsu rakstu vietā, ko šodien lasījām, kur tika teikts, ka tad, kad viņš bija uzcēlies no mirušajiem, un es gribu vilkt paralēli ar to, kas notiek ar cilvēku, ja cilvēks saskaras ar Dieva mīlestību, saskaras ar Dieva mīlestību kopībā ar citiem cilvēkiem, patiesās attiecībās, un arī, protams, vakarēdienā un Dieva vārdā, ieraugot šo mīlestības iespēju, tad mēs to bieži salīdzinām ar augšām celšanos. Un te nāk šie vārdi par mācekļiem, tad, kad viņš bija uzcēlies no mirušajiem, viņa mācekļi,
atcerējās, ka viņš bija tā runājis, un sāka ticēt rakstiem un vārdam, ko Jēzus bija sacījis. Tas ir tieši precīzi tas, kā var notikt pārmaiņa cilvēkā. Saskaroties ar mīlestību, saskaroties ar drošību, kādā brīdī var piedzimt ticība un paļāvība, kuras būtība ir, kā teicu, apzināties un atcerēties, ka visas pasaules pamats, pats fakts, ka mēs šeit esam, ir mīlestība un bezgalīga labvēlība pret pasauli un pret ikvienu no mums. Amen.